Viens ir kā dzīvības avots katram cilvēkam, it īpaši bērniem, kuriem ir ļoti nozīmīgi uzņemt pareizu uzturvērtībām bagātu pārtiku. Katra cilvēka kaula pamatā ir kalcijs, tāpēc papildus ir jāsako līdzi pietiekam kalcija daudzumam uzturā. Viens ir labākais kalcija avots, koš ir nepieciešams mūsu ķermenim, lai tas augtu vesels un stiprs. Tāpēc iesakām ikdienas uzturā iekļaut pienu un tā produktus. Cilvēka dzīve bez kalcija nav iedomājama, nav savienojama ar dzīves procesiem, ja kalcija nav. Kalcijs ir ļoti vajadzīgs elements. Kalcija būtībā ar uzturu var uzņemt, un bez šaubām nešaubīga piena produkta īstenībā satur īstenībā gandrīz vai visvairāk kalcija. Tā kā ar piena produkta piens un arī siers, sieriņi kalcija, tā kā uzturam jābūt daudzveidīgam. Bet piens, nu, tu būtu varētu teikt vadošajā vietā. Svarīgi ir izvēlēties pašmāju ražotāju piena produkciju, un mēs varam lepoties, ka Latvijā ir tāda uzņēmuma, kura rūpējas par augstvērtīgu kvalitāti un cilvēku veselību ilgtermiņā. Tukuma piena kombinātā Latvijas zemnieku ražotais piens pārtop vairāk kā 200 dažādos veselīgos un gardos piena produktos. Pateicoties modernās apstrādes tehnoloģijām, mūsdienās ir iespējama piena produktu sastāvu papildināšana ar baktērijām, vitamīniem, tādēļ piedāvājot patērētājiem plašāku piena produktu izvēli, kā arī plašāku garšas un iepakojumu sortimentu. Tukuma piens jau izsaņas piedāvā ļoti lielu klāstu ar dažādiem piena produktiem – baltais, balansed, eksporta, oga, tukuma, baltais eko, grieķu jogurts un skier. Bērni ir īpaši iecienījuši tukuma pienu saldo biespienu ar rozīnēm, kurš ir iegūs Rīga Food zelta medaļu par izcilu kvalitāti. Patērētājs pats var veidot savu sēšanas paradumus un tradīcijas, pielāgojot piena produktus tieši savām vēlmēm un vajadzībām. Patērētāja garšas sajūta ir visusticamākais ceļveids plašajā piena produktu pasaulē. Tradicionālie piena produkti ar preču zīmi baltais to lietotājiem emocionāli sniedz saistību ar dabisko veselīgo lauku vidi, spēcina un ir neaizvietojams pozitīvs enerģijas avots. Jau vairākus gadus baltais ir viens no Latvijas populārākajiem zīmoliem, patērētāji pagūši iecienīt kļūstot par lojāliem akcijas sabiedrību tukuma piens klientiem. Baltais ir kļūst par augstvērtīgu produktu kategorijas etalonu, kura iegūšanā apvienotas vadošo piena rūpniecības speciālistu zināšanas. Tukuma piens nodrošina saviem produktiem tikai augstvērtīgāko kvalitāti. Piens visā tehnoloģiskajā procesā, tātad no sākuma līdz beigām, kad viņš jau ir gatavs ceļam pie patērētāja, viņš tiek pārbaudīts. Katrā tehnoloģiskajā procesā ir kaut kādi parametri, kuri ir jākontrolē. Un laboratorija konkrēti zina, kurā procesa posmā kādas analīzes ir jāveic, lai gala rezultātā produkts sanāktu kvalitatīvs. Papildus visām analīzēm speciālisti laboratorijās nosaka piena tauku nolbaltumvielu saturu. Ja pienā ir vairāk taukvielu, tad no tā var saražot vairāk krējumu un sviesta, bet ja piens ir bagāts ar olbaltumvielām, tad labāk veidojas biespiens. Kad laboratorijas speciālisti ir pārliecinājušies, ka piens atbilst visām kvalitātes prasībām, tiek dota zaļā gaisma. Piens var tikt izmantots ražošanai un to nosūt uz aparāta cehu, kur tiek veikta piena uzsildīšana, separēšana, normalizācija un pasterizācija. Normalizācija tas nozīmē, ka mēs pieniņam iegūstam vajadzīgo tauku procentu, tādu kādu vajag katram konkrētam produktam. Jo no gotiņas piens nāk ar apmēram 3,5-5,5% tauku un pasterizācija, tas nozīmē, ka mēs pieniņu uzkarsējam, tad tiek nonāvētas patogēniem mikroorganismi un pieniņš būs veselīgs, viņš nebūs kaitīgs un tātad no šāda piena mēs iegūsim labu kvalitatīvu produktu tālāk. Tieši šie piena produkti palīdzēs mums uzkrāt tik ļoti nepieciešamos vitamīnus un kalciju. Gan kalcijas, gan obligāti fiziskā aktivitāte, cik vien var, cik vien daudz, saprāta robežās arī, protams, nevajag pārspīlēt. Gan D vitamīns, gan arī saules gaisma. Un vēl sirsnīgs smaids varbūt tas var palīdzēs. Īpaši baltais zīmola produktu cienītājiem akcijas sabiedrība tukuma piens ir sarūpējis loteriju, kurā var iegūt vērtīgas balvas, ik viens baltais produkts
cienītājs. Pērc jebkurus divus Baltais jaunā dizaina produktus un reģistrējies loterijai, nosūtot SMS uz numuru 144 ar tekstu Baltais, čeka numurs, vārds, uzvārds, vecums, pilsēta, reģistrācijas maksa 0,14 eiro centi, ieskaitot PVN, vai reģistrējies www.baltais.lv loterijā bez maksas. Noteikti saglabā pirkumu čeku. Akcija spēkā no 1. Februāra līdz pat 1. Maijam. 12 nedēļu garumā katru nedēļu tiks izlozēts viens aeroba tromba 866 putekļu sūcējs. Loterijā kopumā tiks izlozēta 12 aeroba tromba 866 putekļu sūcēji. Loterijas noslēgumā tiks izlozēta galvenā balva – Toyota Corolla. Loterijas uzvarētāji tiks izlozēti katru nedēļu, un uzvarētāja vārdi tiks publicēti mājaslapā www.baltais.lv loterija. Lai Baltais ienes pārticību un veselību jūsu mājās!